Laiks Dinamo. Aiziet. Es pirmo rindu atkārtošu 2 reizes, šitā nav daļa. Viena pilsēta, 2 rajoni, 4 pēšas. Viena pilsēta, 2 rajoni, 4 pēšas. Kaimiņš, Rībena, tu un 4. var būt jebkurš, kas man trāpās pa ceļam. Bet man nevajag citēt Gustavu, lai es tev pieliktu punktu. Saukt tevi par battle raperi ir vienkārši skumji. Visi tagad ir uzvilkušies, redz, visi uzvilkušies, kā ģitāras stīgas. Viņa pret Aleksu, titāna cīņa. Kādi titāni? Es pieciešu niecības. Es te esmu, jo esmu labākais. Tu te esi, jo tev ir sieviešu tiesības. Un tas ir pizģēts? Nē, tas ir pizģēts nopietni. Ja es uzvaru, baigais varonis salika meiteni. Pag, stop. Ja es papišu, Lašāra tevi salika meiteni. Es repā jūtos kā tas dārznieks, kas visu mūžu audzējis ziedus. Tad, bļeļ, parādās viena kaza, blakus noliek sūdu un saka, ka audzēja ievas. Esmu tas pavārs, kas virtuvē rūpīgi grauzdē miežus. Tu esi tā jobanā žurka, kas neko nedara, tikai kauc pēc siera. Tu sevi postulēji kā kaut ko starp svēto un varoni. Tu zaudē cieņu. Bet es būšu kaut kas starp grēcinieku un baronu, kā Audēja iela. Un jūs pamanījāt, ka viņa bieži repojot aiztaisa acis un rokas uz deniņiem. Bļeļ, man tā besīt tas teātris, ka tu tēlo, ka mēsls lož pēc ceriņiem. Saproti? Tu nolaid līmeni lejā. Es to ceļu kā Hantelis. Es esmu kā Nike Air Max. Tu esi Zeķis un Zandelis. Man kaut kas vēl. Tu zināji, ka starp taviem faniem ir Guntars Račs? Te nebūs punchline, tas jau vienkārši smieklīgi. Visi tavi fani un citi, viņi var visi teikt, ka Aleks papis, bet īsts atpazīst īstu. Un īsti zin, ka norāv jumtu kā Maksima. Ko tu čiepsti, piever vietni? Es tiešām palieku nikna. Tas nav cienīgs pretinieks, bet gan paliela vista. Tik slikti, naču cip. Man jāatliek tavas asinis, pirms liekam tevi galdā. Tici, nav tā, ka tur tā tauta būtu veģetārieši. Viņi atnāca, lai redzētu, kā tu pa zemi vārties. Asa tup. Kad putnam nocērt galvu, tas vēl kādu brīdi skraida. Dodu tev sprīdi laika. Bez balvas, bez galvas, bez spalvas. Pisties uz māju, dēls ir jau vēls. Tev taču sen jau bija jāguļ. Rīt agri jāatceļās uz darbu. Šī ir mana vieta, šis ir tas, ko es daru. Un atdot nevaru. Uzvaru es idiotam, kas par to cepjas, ka tev redz nesot laika. Iemācīties savas rindas, tāpēc no telefona skaita. Nevienu tas neinteresē stulbeni. Varēja padomāt laicīgi, varēja palikt savā birojā un reklāmas taisīt. Bļānēs, tu reiz teici, ka nereizi neesi kāvies. Tās pāris reizes, kad bijām ārā, man bija sajūta tāda. Ja mums uzbruktu urliks uz ielas vai pie kāda bāra, man būtu jāiet tavā vietā un viņš jāatspārda. Visur, kur tu lien, tu tiec tikai līdz pusē iekšā. Kā tas bija domāts? Man nav jāsaka tavai džusei priekšā. Tu
esi staigājoša šausmu filma. Hello, is anybody there? Taču ļaudis zina! Nu, viltus trauksme, tev nav cerības uz bērnu, tu esi tieši tik oriģināls kā tavs vārds un tas tetovējums. Čali tiešām caur ērkšķiem uz zvaigznēm, nezinu, rēkt šeit vai raudāt. Teikšu godīgi, es ieteiktu tev bēgt šobrīd, jo esi ieberzies uz neīsto ērkšķrozīti. Es virzos tik ātri, ka tu netiec man līdzi, tāpēc meties uz grīdas un man nepieskaries. Katrs tavs betls ir kā bērnu dārza izlaidums. Tu lasi pantiņus no lapas, dziedi dziesmiņas šķīvi, un tev plaudē tikai mamma, jo sēdz iemidzis uz brīdi. Tu man teici, ka tev esot no augstuma bail. Ko tad tu vēl šeit dari uz skatuves, draugs? Sanāk tā, sanāk kā, sanāk baigi stulbi, jo par maniem šortiem vēl īsāks ir tikai tavs IQ. Zini, varbūt mums būtu kaut kas sanācis, ja man cepītu dāmas. Tu esi mana kuce un neesi pelnījis krānu. Un man pat vairs nav tik svarīgi, vai tos uzvaras laurus liek uz manas galvas. Es jau uzvarēju brīdī, kad visus atstāju uz pauzes. Būsim atklāti, draugi, jums likās smukā ģīmī nevienas atskaņas nav. Šis ir fināls, nu jūs zināt, es sevis atstāšu kaudzi, atskaņu un līķu, bet šis ir tikai sākums, jo es, karoči, atradu bītu. Un batla sākumā es kaut ko apsolīju.